Re, viss ēters ir te! Valsts naudas tēriņa apjoms perspektīvā tikai aug. Papildu finansējums vajadzīgs aizsardzībai, iekšlietām, veselības un izglītības sektorā strādājošo algām, bet jo īpaši aktuāls šogad ir enerģētikas sadardzinājums, kas arī virza inflāciju. Piemēram, Rīgā siltumenerģijas tarifs rudenī varētu sasniegt 150 eiro par megavatstundu, kas nozīmē, bez valsts atbalsta lielākā daļa iedzīvotāju nevarētu atļauties apkuri. Kādiem atbalsta pasākumiem Latvija gatavojas jau pašlaik un cik elastīgs būs valsts budžets plašajiem tēriņiem? Finanšu ministrs Jānis Reiers šobrīd mūsu studijā. Labrīt! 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 Iesāksim gan ar vienu sadaļu, ko ievadā nepieminējām, bet arī ļoti būtisku atbalsts bēgļiem no Ukrainas. Cik liels finansējums šobrīd tajā jau ir ieguldīts un cik liels ir tās iespējas vēl nākotnē? Tātad mēs esam vieni no pirmiem, kuri ir uzsākuši atbalstu Ukrainai, un aizsardzības jomā tie ir vairāk nekā 200 miljoni. Mēs arī esam apstiprinājuši programmu atbalstam Ukraiņu bēgļiem, kur ir apmēram 120 miljoni apjomā. Un vērtējot šos atbalstus, piemēram, uz vienu iedzīvotāju, kas būtu precīzāks atbalsta mērījums, tad mēs esam praktiski pirmajā, otrajā vietā Eiropas Savienība atbalsta apjomā. Un kas ir svarīgi, tieši aizsardzības atbalsts palīdzēja pirmajās dienās noturēt Kijevas aizsardzību, tātad šīs te pret-tanku un pret-lidojošu objektu ierīces, ko mēs piegādājām, uzreiz nonāca kara darbības zonā un nospēlēja savu ļoti lielu lomu, par ko arī Ukrainas pārstāv vienmēr saka. Bet vai tas nenozīmē, ka ja vieni no pirmajiem steidzāmies palīgā, tad būsim arī vieni no pirmajiem, kas būs izsmēluši tās savas iespējas palīdzēt? Priekš tam ir arī pārējie, lai palīdzētu. Un tagad, kas notiek ar Amerikas, Vācijas piegādēm, tās ir ļoti milzīgas, apjomīgas, un tādu bruņojumu veidu pat Latvijai nav, ko piedāvāt. Līdz ar to patreizējā situācijā notiek koordinācija. Ramšteinas sanāksmes jau ir bijušas divas, kur aizsardzības ministrija pārstāv koordinē darbību ar iepirku ar bruņojumu, un es domāju, ka tas ir sakārtojies. Bet tieši pirmajos brīžos bija nepieciešams, bija Igaunija, Latvija, Lietuva sniedza šo nozīmīgu atbalstu. Kā ar uzņēmējiem, pašmāju uzņēmējiem? Jūs bijāt izteicies, ka tie, kas ir saistīti ar izevielu iegūšanu, ir nonākuši lielākā riska zonā un ar krīzi var saskarties. Es saprotu, ka 94,9 miljonu eiro atbalsta programmu maijā valdība apstiprināja arī, bet varbūt precizējiet arī, kā tas tiks novadīts līdz viņam. Šeit ir jāpasaka, tātad novadām caur Altumu, kas ir finanšu attīstības finanšu institūcija. Un šeit ir jāsaka, ka tas nav dāvinājums vai tā nauda nav atdota nauda. Tas ir finanšu instrumentu nauda un pēc noteikta laika viņa atgriezīsies. Ja? Un tie ir nepilni 100 miljoni, tas ir garantijas, tas ir iespējas finansēt apgrozāmos līdzekļus, jo šeit tieši daudzām kompānijām, kuras, kā jūs minējāt, izēvēlas iepirkumos, tātad agrāk bija pēcapmaksa un tagad jauna piegādātāja ir prasa priekšapmaksa. Ja, un līdz ar to lai būtu līdzekļi periods, periods, kurā nosaka, tas ir apmēram 6-9 mēnešu periods. Bet ja runājam par naudu, kas tomēr visticamāk arī valsts budžetā neatgriezīsies, kas nav instruments, bet dažāda veida pabalsti, atbalsts un tā tālāk ir runa par rudeni, par ziemu smago, ko mēs gaidām. Diemžēl izskatās, ka tas tā arī varētu būt, jo, piemēram, Rīgā, nu, tad vakar arī dzirdējām ziņās, tiek prognozēta rēķina dubultošanās par komunālajiem pakalpojumiem, kas saistīts ar apkuri. Kādi ir tie iespējamie kompensējumie mehānismi, kas jau diezgan stabili tiek šobrīd apspriesti? Jā, nu, es gribētu vispirms sākt par tiem paziņojumiem. Man nav saprotama šādu paziņojumu jēga. Lai nokļūtu portālu pirmajās lapaspusēs 2-3 stundu laikā, paziņojumi, kuriem nav pamata, nekāda pamata. Ja par sadārdzinājumiem, dubultiem, trīskāršiem, četrkāršiem. Atceramies martu, februāru, kad nozares ceļu būve, celtniecība stāstīja, ka pieauga izmaksas, dubultojās, trīskāršojās.
Latvijas valsts ceļi veica ļoti apjomīgu pētījumu, un pētījums parādīja, ka kopējais cenu pieaugums ir 15% tikai. Un praktiski sākot sarunas ar tām kompānijām, kuras veic šos pasūtījumus, praktiski visas piekrita tam. Ja? Bet sākotnējā šī te ažiotāža saceltā tā ļoti traucē. Protams, sadārdzinājums būs, bet kāds tas sadārdzinājums būs, tas ir atkarīgs no ārējiem apstākļiem. Taču, tas ir atkarīgs vēlmi no izmantot savā labā. Es nezinu. Es vienkārši katrā tādā kompānijā, kas nodarošina siltumu, vēl kaut kur laikam ir PR cilvēki vai preses cilvēki, ja tad, nu, tur attiecināt uz cāns vēlams pieļauj, gan uz maziem tirdzniecību, gan uz degvielas tirgotājiem, gan uz daudz ko citu es pieļauju. Jā, nu, nē, degvielas tirgotājiem ir interesantāk. Mēs esam valdībā izskatījuši ziņojumu, lai atceltu šīs te piedevas bioloģiskās, ja, kas samazinātu apmēram par 10-12% cenu. Ja, bet lielo tirgotāju lobijas, nē, nekādā gadījumā to nevar darīt. Ja. Mums ir vajadzīgi piejaukumi, un piejaukums jauc ne jau Latvijā, ne jau latviešu zemniekiem. Ne jau latviešu zemnieku bio šīs lietas tiek jaukt. Ir citi ceļi, kā limitēt degvielas cenu kāpumu? Nē, nu, pēc Polijas piemēra vai pēc arī Vācijā, kas ir tik šajās dienās? Ir citi ceļi, bet nu, tie ceļi, nu, jā, Vācija veica nu, skaļas darbības, kur cena laikam būs nedaudz lielāka nekā Latvijā tagad pēc šīs darbības, ko viņi veica. Jā. Mēs nu, mūsu cena nav tik liela, ir valsts, kur ir 2,50, 2,70. Nu, tur par degvielas nodokļu samazināšanu pārsvarā. Cenas, PVN un akcijas samazināšana. Mums tā akcijas nav tik liela. Mēs jau pieturamies pie zemākā akcijas līmeņa, līdz ar to mums nav tā īpaši nu, telpas, kur to mazināt. Bet, protams, mēs... Tātad šī valdība jau vairāk nekā 3,5 gadus, un, protams, mūsu valdības darbu var novērtēt, un mums ir bijušas trīs lielas krīzes. Finanšu krīze, kas bija saistīta ar kapitālo remontu un mūsu pelēkajā sarakstā Covids, un tagad karš ir sācies, un energoresursi caur to. Visās šajās trijās krīzēs mēs esam bijuši vieni no lielākiem atbalsta sniedzējiem Eiropas Savienībā. Tātad atgādināšu, ka mūsu budžeta deficīts pagājušajā gadā ir trešais lielākais Eiropas Savienībā. Bet... Tieši tā, mēs esam bijuši dāsni, bet mēs uz kaut kā rēķinu to darām. Tad bija aizņēmumi lēti vai pat ar mīnus zīmi. Patreiz tirgus ir mainījies, aizņēmumi ir valsts, kas ir finansējušās, ir pat līdz 3,9%. Ko tas nozīmē? Turmākais atbalsts būs mazāks, nebūs vispār. Tas nozīmē, ka mums ir ļoti jāizvērtē. Un, piemēram, energo piegādātāji, tie, kuri stāsta, kā pieaugs tagad cenas, es domāju, ka pirmkārt ir jāizvērtē viņu pamatotību, administratīvo izdevumu pamatotību, kā veidojas. Varbūt peļņu jāizslēdz. Kam tas būtu jāizvērtē? Tātad par peļņu, par tarifu ir regulators, kurš vērtē šo lietu. Bet es esmu sasaucis nākamnedēļ nodokļu apakšpadomes sēdi, kas ir trīspusējās sadarbības padomes, lielās padomes, viena no 9 apakšpadomēm. Un es aicināšu uzņēmējus un arī arotbiedrības, kas ir mūsu sociālajie partneri, atrast mehānismu, kā izvērtēt šo uzņēmumu administratīvās izmaksas. Labi, tas par uzņēmumu. Tas ir viens, nē, tas nav par tas ir par cenām. Cik tur iekšā ir peļņa? Varbūt peļņa nevajag. 2 gadus jāizņem peļņa ārā. Ir kāpēc mums ir vajadzīga peļņa, piemēram, Rīgas siltumam vai Latvijas Energo? Ja var samazināt par to summu tarifu, un mums nebūs jāizņemās tirgos. Kāpēc, piemēram, jāizvērtē ir līdzīga uzņēmuma privātā administratīvās izmaksas un pašvaldības vai valsts uzņēmuma. Un tad mēs varam runāt par normālu tarifu. Šim auditam vajadzētu notikt to drīzumā. Ja? Es esmu pārliecināts, ka tas ļautu samazināt
tarifus. Jā, bet jautājums droši vien ir par cik, labi mēs saprotam, jūs sakāt, neracionāli varbūt tie skaļie paziņojumi par dubultu vai trīskāršu apmēru tiem rēķiniem, bet nu, tā lielā ziņa droši vien iedzīvotājiem ir skaidra, ka mēs par daudz ko maksāsim dārgāk gan rudenī, gan ziemā, un jautājums, vai kāds to palīdzēs kompensēt. Nu, cik racionāli jūsuprāt ir kaut kādi piedāvājumi vai paziņojumi savukārt par šiem kompensācijas mehānismiem, piemēram, Labklājības ministrija saka, ka nu, ir jāpaplašina to mājsaimniecību loks, kas var saņemt mājokļu pabalstu. Racionāls protams, ceļš, protams, ceļš. Racionāls ceļš un pie tā valdība strādā, tieši Labklājības ministrija. Šis ir viens no mērķētiem pabalstiem, kur mēs varam noteikt tieši, kam ir šī atbalsts ir nepieciešams, un šis ir ļoti racionāls ceļš. Pietiek informācijas par mājsaimniecību ienākumiem un tikai tā ir tā problēma, kur mums ir jāpaplašina šī atbalsts saņēmēja skaits, jo nu, varētu teikt, ka šis skars arī vidusklasi, ne tikai trūcīgos iedzīvotājus, bet arī cilvēkus, kas ir ar lielāku, bet netik lielu ieņēmumu daļu. Līdz ar to mums ir jāatrod izejot no tā apjoma naudas, kas mums būs iespējams atbalstīt. Atgādināšu, ka mēs jau pavasara periodā esam iztērējuši 450 miljonus elektro un enerģijas atbalstam. Ja, tātad, lūk, 450... kas tad ir šis apjoms, kas paliek, ar ko varēsim rēķināt? Tātad, ņemot vērā budžeta veidošanu, kur daudzām nu, izņēmumiem nozarēm būs jā, arī šeit ir izdevumi. Labā ziņa. Labā ziņa tā, ka budžets pildās ļoti labi. Ja, tātad, šeit ir jāsaka paldies kārtējo reizi trešo gadu mūsu eksportējošiem uzņēmumiem. Ražojošiem uzņēmumiem, kuru darbības rezultātā mūsu budžeta ieņēmumi ir labi. Protams, ir nozares, kurām neiet tik labi veiksmīgi, bet kopumā budžets iet labi. Un augsts inflācijas apstākļos šīs te budžeta pārpildes vienmēr ir tas regulējošais, kas nospiež šo inflāciju zemāk. Mūsu gadījumā mēs šos virs ieņēmumus visus novirzīsim atbalsts sniegšanai tiem cilvēkiem, kam šāds atbalsts būs nepieciešams. Bet tā perspektīvā, tas maksimālais apjoms, kas ir atvēlams šādiem pabalstiem, šādiem instrumentiem, šādiem līdzekļiem, tas ir jau šobrīd apmēram lēšams? Nē, es domāju tā, ka mēs vienkārši līdz pēdējiem brīdiem skatīsimies, jo piemēram, jūnijā būs vēl papildus ieņēmumi. Tātad šis atbalsts varētu būt lielāks. Ja? Līdz ar to mums nevajag fiksēt skaitli tagad. Ja? Un plus mēs jau nezinām arī tās cenas, kas būs energoresursiem, ja? Jo šajā gadā viņas ir svārstījušās nevis pa procentiem, bet pa reizēm. Ja? Tur janvārī tur tūkstoti maksāja, tad tur 300 eiro. No svara būs arī jūsu rosinātais, sauksim tā, izmaksu administratīvo audits. Es par to ļoti ceru, jo, piemēram, Latvija Energo peļņa ir vairāk nekā 100 miljoni. Kādēļ mums ir vajadzīga Latvija Energo peļņa valstī, ja mēs varam samazināt tarifu? Es nesaprotu. Mēs varam šo principā uzņēmumu vajadzīgi peļņu, lai attīstītos, lai investētu un tā tālāk. Bet mēs varam šo izņemt no tarifa 2-3 gadus, piemēram. Mēģināsim to saprast, sekot līdz arī jūsu iniciatīvai. Un, paldies. Un izmaiņām. Paldies, ka skaidrojāt. Jānis Reiras, finanšu ministrs.